Re! Viss ēters ir te! Pēdējos gados pasaulē ir rekordliels bojāgājušo un cietumos ieslodzīto žurnālistu skaits. Bēdīga statistika ir ne tikai kara zonās, bet arī šķietam mierīgajā pasaulē. Kā nosargāt mediju brīvību sarežģītos laikos, par to gan pieredzējuši žurnālisti, gan mediju eksperti un valdību pārstāvi diskutēja starptautiskā konferencē Londonā. Īpaša saruna bija veltīta arī Latvijai un Baltijai. Un vairāk no Londonas ziņo Ina Strazdiņa. Šī garā baltā siena ar melnajiem kvadrātiem vēsta par pēdējos gados bojāgājušiem žurnālistiem. Un žurnālistus visur pasaulē apdraud ne tikai ieroči, bet arī autoritāras varas, nelabvēlīgi likumi, naudas trūkums. Lielbritānijas un Kanādas rīkotajā konferencē Londonā mediju brīvības trauslums runā ar skaitļiem un personiskas pieredzes stāstiem. Daži žurnālisti no represīvām valstīm savu stāstu arī šeit var paust vai no aizslēgtām durvīm vai aizklātu seju. Pēdējos gados sasniegts rekordliels nogalināto vai ieslodzīto žurnālistu skaits. Dzīvību pērn pasaulē zaudējuši 99 un ieslodzīti vairāk nekā 340 žurnālistu. Un bīstamākas izrādījušās nevis kara zonas, bet mēģinājumi atklāt korupcijas skandālus. So I believe that each of us has a role to play. Mums katram ir sava atbildība. Žurnālistiem pieturēties pie faktiem, kas ir svarīgāki par ātrumu un klikšķiem internetā. Tiesām ievērot, lai likumi atbilstu starptautiskajiem standartiem. Valdībām, kuras atbalsta preses brīvību, iestāties par to un nepalikt vienaldzīgām pret valstīm, kas to neievēro, un rūpēties, lai tam būtu starptautiskas sekas. Medijiem palīdzēt šodien var un vajag dažādos veidos, secina eksperti, lai tas nepaliktu tikai vārdos. Piemēram, UNESCO šajās dienās vienojusies izveidot globālu mediju aizsardzības fondu, lai īpaši palīdzētu žurnālistiem, kuri strādā sarežģītos reģionos. Austrālijas un Latvijas pilsonis Pēters Greste, kurš vēl kā Al Jazeera žurnālists kopā ar kolēģiem nokļuva Ēģiptes cietumā un tika apsūdzēts terorismā un notiesāts uz 7 gadiem, atzīst, ka arī šķietami sakārtotajās valstīs brīviem mediji kļūst arvien trauslāki, piemēram, nepietiekam finansējuma dēļ. It's quite clear that the best way to Ir skaidrs, ka vislabākais ceļš, kā garantēt, ka sabiedriskie mediji kalpo sabiedrībai, ir, ja tos finansē sabiedrība un nevis valdība. Ja tā ir valsts nauda, tad valdība var to samazināt. Šāda sistēma jau ir piemēram Zviedrijā vai šeit Lielbritānijā, un tā medijas padara neatkarīgus no politiskās ietekmes. Tas ir kaut kas, uz ko tiekties. Mediju konferencē īpaša diskusija bija veltīta arī Baltijas un Latvijas pieredzei, gan cīnoties ar dezinformāciju, gan Rīgā dodot patvērumu medūzes žurnālistiem no Krievijas. Ka mēs būdami blakus, protams, mūsu lielajai kaimiņu valstī, mēs ļoti uz savas ādas esam izjutuši, ko nozīmē dezinformācija, ko tā tagad nozīmē, kā tā ir bijusi, kā tā mainās. Ne tikai dezinformācija, bet vispār visa šī informatīvā manipulācija. Latvijas mediju stabilitāti dezinformācijas laikos ir jautājums arī par sabiedrisko mediju stiprināšanu, kas rada satraukumu gan Latvijā, gan arī izskanēja šeit Londonā. Jā, es pilnīgi noteikti tajās diskusijās, kas būs atbalstīt sabiedrisko mediju, un šajā gadījumā es negribu izdalīt tikai Latvijas radio, es zinu arī problēmas televīzijā, papildus finansējumu, bet es arī tomēr mudinātu uz varbūt nepārāk patīkamām lietām, kuras arī ir jāizskata. Tātad aiziešana no reklāmas tirgus ar kompensējušu mehānismu, un ir jāskatās, vai mums tomēr nav jāpavērta arī mūsu kaimiņu modeļi, kur vienā otrā gadījumā televīzijas un radio administratīvā vadība ir apvienota. Lēta, tie nav pamata jautājumi, kas atrisinās mediju brīvību. Bet tie ir pamata jautājumi, kas var uzlabot administrāciju, samazināt izmaksas un varbūt kaut kādu zināt finansējumu novirzīt, teiksim, arī pašu mediju stiprināšanai. Arī mediju ombudu veidošana izskan kā ideja sabiedrisko mediju stiprināšanai. Ina Strazdiņa, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija no Londonas.